Sveiki, sveiki, mani mīļie skatītāji. Gribēju uzņemt īsu video, pastāstīt nedaudz par sevi, kas es tāda esmu. Tātad, mans hobijs ir fitness. Es esmu fitnesa trenere, atlētiskās vingrošanas trenere. Īstenībā ar fitnesu jau nodarbojos no 2008. Gada. Pēc pāris gadiem es sapratu to, ka es gribu būt arī profesionālā līmenī. Tas nozīmē, ka es izmācījos par treneri, lai es varētu cilvēkiem, sievietēm, strādāt praktiski tikai ar sievietēm, pasniegt nodarbības, palīdzēt viņām notievēt, palīdzēt viņām labi justies, palīdzēt viņām smaidīt, palīdzēt arī veselīgi ēst, iedodu padomus, vienmēr atbildu uz jautājumiem, kādi man tiek uzdoti. Es ļoti priecājos, ja man uzdod jautājumus, tāpēc arī nekautrējieties arī jūs, uzdodiet man jautājumus, man ļoti, ļoti patīk. Tātad veselīgs dzīvesveids. Veselīgs dzīvesveids, tā ir mana ikdiena. Man ir ļoti svarīgi to, ko es ēdu. Man ir ļoti svarīgi tas, ka man vienmēr jābūt kustībā. Man ir svarīgi justies labi ilgtermiņā. Tāpēc, lai tā būtu, es ļoti skatos to, ko es ēdu. Pirmām kārtām jau tāpēc, ka veikalos var nopirkt visu kaut ko. Cilvēki domā, ka tas viss, ko pārdod veikalos, ir ēdams. Nu, pastīsimies nedaudz dziļāk. Nu, visu, ko pārdod veikalā, tas nav ēdams. Katrs ražotājs grib nopelnīt. Katrs biznesmenis savu biznesu grib attīstīt un pelnīt. Un viņš ražo kaut kādu produktu. Tas produkts, viņam tam ražotājam neinteresē, vai tas produkts ir veselīgs, vai nav veselīgs, vai kaitē. Viņš ir dabūjis kaut kādus sertifikātus, kaut kādus atļaujus, viņš var pārdot, it kā var lietot pārtikā to produktu. Bet padomājiet dziļāk, nu nevar lietot visu, ko pārdot veikalā. Nu, tāpat laikā visu, ko pārdot veikalā, pārsvarā ir ilgtermiņa uzglabāšanas produkts, kuram ir pievienoti 101 stabilizētājs, 101 biezinātājs, 101 konservants. Ja? Nu, es diemžēl to, ko pārdod veikalā, es nevaru viņu iest. Es ēdienu gatavoju pati, es pērku izēvielas, cenšos es pirkt tirgu no zemniekiem. Sezonās, cenšos ēst sezonas augļus, cenšos ēst sezonas dārzeņus, sezonas ogas. Jā, vienīgais, ko es veikalā atļaujos nopirkt, ir varbūt graudaugi, ja, rīsi vai tur reizēm kāds griķis, ja, vai kāds griķu makarons, piemēram, vai lēcu makarons. Konservējums es nepērku, es viņus neēdu un nelietoju uzturā. Visur, kur ir marinādes, visur ir etiķis klāt, es to visu nelietoju uzturā. Nu, es zinu, ka tas manam organismam neko labu nedod. Nu, piškam man neies to, kas manam organismam, teiksim tā, nu, nav labestīgs. Ja? Es gribu justies labi, līdz ar to es savam organismam dodu degvielu, kas viņam degviela, kas var pārstrādāties, kuru organisms var uzsūkt pēc tam tās degvielas, vitamīnas, minerāla vielas, ja? Un organisms man pretī dod labu pašsajūtu. Ja? Es ceru, jūs saprotat, ko es ar to gribu teikt. Es ēdienu izvēlos gatavot pati, es cenšos gatavot pati. Ļoti reti es ēdu kafejnīcās. Ja es ēdu kādā kafejnīcā vai restorānā, es izvēlos visbiežāk salātus, svaigos salātus. Ceptos ēdienus es neizvēlos, es neēdu ceptos ēdienus. Es neēdu arī gaļu, var teikt, ja, gaļu es ēdu, ja es ēdu gaļu, tad tikai bioloģisku vai ekoloģisku, ja, kurai ir zināma izcelsme. Veikalā nopērkamo gaļu es neesmu pirkusi ļoti daudz gadus.
tas ir visiem skaidrs, kad tā gaļa ir mākslīgi audzēta. Tas lopiņš, kurš ir pirms tam bijis dzīvs, ja viņš ir mākslīgi stimulēts, lai augtu. Viņš ir barots ar graudiem, viņš nav redzējis zālīti, ja? Nu, padomājiet, mīļie cilvēki, dzīvniekam ir jēd to, ko viņam daba ir paredzējusi. Šajā gadījumā govī ir jēd, lielopam ir jēd zāle. Mūsdienās viņš tiek barots ar graudaugiem, lai augtu vairāk gaļas virsū, lai būtu vairāk masa. Ja? Saprotiet, ko es ar to domāju. Ziltiņas gan es biežāk ēdu. Ziltiņas man ļoti garšo, bet, nu, zinot to, cik mūsu jūras ir piesārņotas, ai, labas ziltiņas ir ļoti grūti atrast. Ir viens Latvijā ražotājs, izplatītājs, teiksim tā, Oskars Fišs. Viņš savas ziltiņas prezentē kā to, ka viņas ir augušas dabīgā vidē, viņas ir bijušas zemūdens dzīlēs un ēdušas to, ko ziltiņām ir jāēd. Ja? Proti, viņas netiek barotas ar mākslīgu pārtiku, kā tiek lasis barots. Ja? Bet ziltiņām tiek dot dabīga zemūdens pasaules barība. Teiksim tā. Globāli ņemot. Ja? Nu, viņu ziltiņas es jums iesaku. Oskars Fišs. Smūtī. Nu, kā jau varbūt video dažos redzējāt, es taisu bieži smūtījus. Ja? Dzeru dārziņu sulas. Daudz dzeru. Dzeru daudz ūdeni. Ūdeni es izdzeru 2 litri dienā. Tā kā man ir aktīvs dzīvesveids, tad tiešām 2 litri ir jāizdzer, jo sportojot arī tiek daudz zaudēts šķidrums. Dzeru arī tējas dažādas, dzeru ajurvēdiskās tējas, jogas tējas, man ļoti garšo, man garšo arī zāļu tējas. Ir tāds ražotājs Siberian Health. Viņiem ir ļoti labas fitotējas. Jau vairākus gadus lietoju, dzeru viņu fitotējiņas veselībai. Ko es vēl varētu īsi pateikt par sevi? Galvenais smaidīt. Smaidīt, būt labestīgiem, būt pozitīviem, nedusmoties, ēst veselīgu pārtiku. Un tad arī viss pārējais būs tā, kā vajag.